Tu saki, ka tev ir atrofējusies spēja uzdot jautājumus? Jā, nu daļ tā, man liekas, kad es esmu visu laiku tas intervējamais, tad es... Man baigi grūti, liekas, ka viņiem jānāk ir organiski, bet bieži vien viņi nemaz neatnāk. Bet tie jautājumi uzdošana viņiem saistīta ar to, vai tu pats sev uzdot kaut kādus jautājumus. Ja tu sev esi pārstājis uzdot jautājumus, tad tev arī citiem nav neviena jautājuma. Es varu arī daudz to bumbu, daudz ar galvu. Ar galvu? Ar, jā, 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 jā.